Un šodien piedāvāju vēl pāris tematus vai idejas, piemēram, par variāciju Instagram, lai Kona kokeina, kurš no starpījiem ir neķītrāks un galgalā, ko Uldis darīja Vācijā. Mums ir tāda lieta, ka mums ir darāma lietas saraksts. Un tad, kad tuvojās šī prezentācija, lietas sarakstā parādījās šāds uzraksts, hashtag filtī lelde, un tad es sāku domāt, ko varētu uztaisīt, un nonāca pie šādas idejas. Ka parunāsim par apriebinošo vielu ietekmi, ko un kā lietot. Sāksim ar alkoholu. Domāju, ka visi no jums ir dzēruši, ja ne Hektoru, tad iesaku pamēģināt. Un jūs zinat, ka alkohols ir tāda interesanta lieta, kura liek justies savādāk, liek uztvērt lietas citādāk. Un alkohols pastāv jau 120 tūkstošus gadu. Un kas ir interesanti, kopš pastāv alkohols, pastāv arī dažādas versijas par to, ko varētu lietot uz paģirām. Pirmsim, senajā Romā viņi nākamajā rītā pēc dzeršanas domāja, ka labākais, ko darīt, ir ēst ceptu kanāriju putniņu. Man liekas, ka viņi vēl bija pālī, un tās nemaz nebija paģiras. Bet, kad es tā padomāju, īstenībā tas varētu būt tāds kā mūsdienu maķīša variants. Kaut kas tāds. Šajā filmā Filt palerādās ļoti daudz skoču whisky. Un tad pastāstīšu arī mazliet par to. Vienmēr ir jautājumi par to, kā viņi pareizi izrunāt un kā tad pareizi rakstīt. Ir tā, ka uz etiķetēm raksta whisky, bet Skotijā to izrunā kā whisky. Tam ir jābūt, lai būtu skotu whisky, jeb skočs, tam ir jābūt vismaz 40 grādiem. Vismaz 3 gadu tas ir jānotur ozola mucā. Parasti šis viskijs tiek noturēts aptuveni 12 gadus. Protams, to var turēt mazāk, var turēt vairāk, bet tas ir tas vidējais vecums, kad viņš skaitās tāds labs esa. Pirmās rakstiskās ziņas par to ir parādījušās 1949. Gadā. Tas tiek pārdots 5 reiz vairāk nekā parastais viskijs. Pēc tā receptes un pagatavošanas formas, tas būtībā ir destilēts alus. Kā zin, kas ir dram? Nē, jūs laikam nedzerat. Tā ir šī mazā glāzīte, no kuras ir pareizi dzert skoču. Un dārgākā pudele maksā 288 tūkstoši mārciņu. Pie cipares pat izdomāju, ka es negribu skatīties, kur to var nopirkt. Tālāk ir tāda lieta kā smēķēšana. Kāds priecās par smēķēšanu? Ļoti labi, jo nikotīns iedarbojas 10 sekundžu laikā. Un jā, mēs varam ticēt thank you for smoking, jo tā ir viena no lielākajām pelnošajām industrijām pasaulē. Tad ir tāda lieliska lieta kā kokaīns. Un ja es būtu salietojusies kokaīnu veidojot un rādot šo prezentāciju, mēs jau būtu izgājuši tai cauri, un jūs vienalga būtu dzirdējuši visu, kas man sakāms. Un man ļoti patīk salīdzinājums ar Vogue. Lieta tāda, ka tā ir otra lietotākā narkotika aiz marihuānas. Agrāk kolas pudelītēs 0,5 bija 9 mg kokaīna, bet tad jau diemžēl aizliedza. Zigmunds Freis bija liels piekritējs, pats bija diezgan atkarīgs un ieteica visiem lietot, jo tad atklājas visādas foršas lietas. Tā ir spēcīgākā apreibinošā ekoloģiskā viela, ko var iegūt tīri dabā bez jebkādas ķīmiskas reakcijas. Pirmo 24 stundu laikā, kad jūs esat lietojuši kokaīnu, jums ir 24 reizes lielākas iespējas dabūt sirdstrieku. Un, ja jūs pieķers ar 5 gramiem kokaīnu, jums draud vismaz 5 gadu cietumā. Bet tagad parunāsim par tēmu. Par Velšu, Edinburgu un Vemšanu. Šis ir režisors, Jones S. Baritz. Šī ir viņa pirmā režisētā filma, tāpēc varbūt jūs viņu vēl tik ļoti labi nezinat. Bet kā viņš vispār nonāca līdz Velšam? Viņš ar viņa un Velšu kopīgi draugu kopā dzēra, un tad naktī pienāca tas brīdis. Šo es neizdomāju, ka viņš pateica, Edzi, tu esi normāls čals. Un tas Velšs arī normāls čels. Un es baigi labprāt uzņemt vienu no viņa filmām. Un kopīgais draugs teica, es zinu, bet filmas tūlīt pienāks tas brīdis, kad tiesības uz filmu atkal varēs pirkt. Un tā tas viss sākās. Bet jā, kā jau teicu, jūs viņu varbūt vēl nezinat, bet viņš ir Green Street huligāns viens no producentiem. Un tā taču bija laba filma. Tāpēc cerības ir lielas. Es viņam rakstīju Twitterī.
Un lēnā garā viņš man atbildēja šo. Tas ir viss, ko es no viņu varēju dabūt, bet nu, vismaz viņš cer, ka mums patiks. Un es nezinu, kas ir ar Irvinu Velšu, jo es viņam rakstīju, Sergejs viņam rakstīju, un viņš atbildēja Sergejam. Bet nu labi. Tālāk ir šie divi vīrieši, kas ir Irvins Velšs un McAvoys. Un ļoti interesanti ir šī viņa pirmā tikšanās reize, kas bija provis, bet McAvoys pats nezināja, ka tās ir provis. Un Velšs tad, kad ieraudzīja McAvoy, viņam likās, nu brāvēs, nu kas tas ir kaut kāds desmitgadīgs čalīs, nu ko viņš tu vispār atnācis, mēs taču viņu nevaram ņemt tādā lomā. Un tad viņi esot apsēdušies, un McAvoys esot pilnībā pārvērties, palicis par šo pilnīgi depresīvo nomākto vīrieti, un tas bija tas brīdis, kad Velšs saprata, ka jā, ka ja viņš ir spējīgs šādu efektu radīt bez grīma un bez apkārt dekorācijām, ka tas ir tas vīrietis, kur mēs vēlamies šajā lomā. Jā, James McAvoys, viņam ir īpaši spējas filmā X-meni, bet viņam ir īpaši spējas arī uzņemšanas laukumā, jo viņš var vēmt uz pasūtījumu. Un spoiler alert, viņš šo darīs arī šajā filmā. Kas arī interesanti, šī filma vispār ir diezgan liels risks bijis. Un tad, kad McAvoyam tika prasīts par to, nu un kā tu domā, nu kas notiks ar tevi, ja filma neizdosies, un viņš nopietni pateica, ka ah, fuck it, jā, nu kas es filmēšos kaut kādos X-menos 4 vai kaut kā tā. Un viņš filmā ir diezgan daudz pārvērties, un jūs arī redzēsiet, ka viņa ārējais izskats ir mainījies. Tas ir tāpēc, ka šo efektu viņš panāca katru vakaru viens pats dzerot viskī pudeli. Viņš negāja nekur palaities, nekur viņš vienkārši skumīgi sēdēja mājās un dzēra, lai viņam no alkohola uzblīst seja. Un pēc pāris dienām tas arī notika, un tad viņš turpināja dzert, un tādā viņam saglabājās visu filmēšanas laiku. Un acis viņš patiešām pats arī berzēja ar savām mazajām rociņām, lai viņas būtu asarainas un sarkanas un izskatītos vienkārši briesmīgi. Līdz uz filmēšanas beigām viņš beržot savu acis, pārplējis plakstiņu un pateica, nē, nu šitā gan vairs nevajag darīt. Tad ir Jamies Bells, kur noteikti jūs atcerties labāk no šīs filmas Billijs Elijots. Bet pēc 13 gadiem vienkārši tas, ko viņš prot, tā ir pubertāte. Jo visi tie, kur saprot, kāda puiša man patīk, nu šis ir vienkārši, nu tā, ka tas ir tas, kas man patīk. Un tad ir Irvins Velšs, kurš pats saka, ka ir dzimis 58. Gadā, bet ļoti daudz avotu vēstu, ka viņš ir dzimis 51. Gadā. Tātad fantāzijas viņam netrūkst jau kopš bērnības, teiksim tā. Pats savu dzīvi ir pavadījis starp Londonu un Edimburgu. Pirmā viņa grāmata, kas kļuva par bestselleru, bija Trainspotting, un es domāju, nevienam par to nekas nav jāstāsta. Kas ir interesanti, pastāv tāds Velša universe, tāpat kā tas ir Marvel un DC, aptuveni, jo ļoti daudzi no tēliem, ir īpaši Trainspotting tēliem, parādās citās viņa grāmatās. Viņš vienmēr raksta pirmajā personā. Pats sākumā viņš vēlējās būt TV labotājs, bet tam viņš dabūja ar elektrību diezgan pamatīgi un saprata, ka ne, tas nebūs tas, ko viņš darīs. Tad viņš sāka rakstīt grāmatas, ir rakstījis arī teātru, mūziklus un arī kino. Ir arī režisējis kīna dziesmai Atlantic klipu, kas ir tāds diezgan interesants melnbaltas depresīvs iesaka noskatīties. Un šis ir mans mīļākais citāts no tieši filmu. Un tā viņš pats arī, tas ir tas, ko viņš domā, un jā. Tātad viņa darba tika uzņemta filmās, 96. Gadā tas bija Trainspotting, pēc tam 98. Bija The Acid House, un 2011. Gadā bija filma, kas viņam pašam īpaši nepatika, Arvin Velšs Ecstasy, kas bija kanādiešu filma, un nekāds īpašos panākums neguva. Grāmata Filt. Iznāca 1998. Gadā, bet interesanti ir tas, ka šī patiesībā ir pati pirmā grāmata, ko ir sarakstījis Velšs. Jo tad, kad viņš nolēma, ka rakstīšana ir tas, ko es vēlos darīt, viņš sev nosprot tādu mērķi, ka man vajag uzrakstīt 1000 lapas un tā un tā, un viņš jau visu sarakstīja, iemeta floppy diskā, domāja, ka tas ir slikti un aizmeta prom. Viss sākās ļoti labi. Bija panākumi, Trainspotting un tā tālāk, un tad viņš uzraka veco floppy disku, sadabūja hakers, kas izdabūja informāciju no turienes ārā, jo no floppy diskiem vairs neko nevar dabūt ārā. Un pielaboja, palasīja un saprot, ka īstenībā ir ļoti labā manta. Un tā radās Filth. Viņai ir arī sequels, kas tika izdots 2008. Gadā un saucās Crime, droši variet izlasīt.
Un tas, kas šo grāmatu ļoti raksturo, tas ir Makiavelismus. Es uztraucos atkal. Un vēl viena lieta, kas ļoti raksturo Velšu, tā ir Edinburga, kur viņš pats ir audzis dzīvojis un kur arī norisinās visa darbība, ir tīpaši divi rajoni, Leitha un Moorhaus. Es nezinu, ja es izrunāju nepareizi, labojiet mani, bet tas, kā es to saprotu, ir, ka šī, tas Moorhaus ir tā kā kaut kāda pļaunieka un Leitha ir tā kā ķengaraks. Nu, ka tie tu nav tie labākie rajoni un narkotikas, alkohols un visas tās lietas tur ir pilnīgi normāls. Un man ir tāds bonus, ka man māsa dzīvo Edinburgā, melnais darbspēks, un es viņai palūdzu atsūtīt nelielu video. Tad paldies Lieniem Jānim, kur to safilmēja. Sveiciens visiem no Edinburgas. Un tagad es pasaukšu palīgā my bitches ap Sergejs. Paldies par jaukajiem vārdiem, Valdi. Šoreiz mēs izdarīsim nedaudz savārāki parasti. Mēs eksportējam Valdi, kur iznēsām mums dāvanas un gatavo sendvičus, tad šoreiz Valdi vadīs konkursu. Un mēs iznesosim galvenas un pēc tam gatavosim sendviču, jā, pie manas mājas. To es dzirdu pirmo reizi. tad labi, tātad noteikums visu zinu, paceļam roku un tādā atbildam, citādāk nekas te nenotiks. Pirmais jautājums. Kura grupa? Jā, augšā. Jā! Diezgan novies jautājums. Tā, nākamais jautājums. Jā. Nākamais jautājums. Kurās filmās Svelši ir pats parādījies? Šeit vidū. Kurās filmās? Īsmē nav pat tik daudz, nav tik daudz uzņemtas. Un es nosaucu arī nosaukumu. Nav esam... Nu, bet viņi saklausās prezentāciju. Augšā. Visās izņemot kanādiešu. Jā, tā ir pareizi atbildi. Trainspotting un Acid House. Viltīgi. Tālāk. Kas ir filth? Šeit. Netīru? Nē, tas ir vairāk tādā slengā. Netīrs. Tā, augšā. Zem sociālo slēņu cilvēku. Dievs, nē, laikā nebūs. Nē. Tā šeit. Nē. Tā atbildi bija kaut kas vairāk tuvāk, bet tā. Un galvenais varonis ir Phil. Šeit. Uj. Nē, nebūs. Sorry, Džeki. Policisti. Lasiet Velšu vairāk. Nākamais jautājums. Kurš personāžs parādīsies? Šeit, no Trainspotting. Beidzot, mēs esam uztaisījuši grūtu konkursu. Nu, sauciet, ko jūs zinat. Tās ar nāzi. Labi, asprāšu, nebūs. Begbijs. Bet tas ir tas. Jā, bet nu pacenšās vismaz. Tālāk, ieniešana podā atsauc uz grāmatu kādu?
Alis Brīnums zemē? Nē, nebūs. Kaut gan par atbildi, jā, palva. Super. Bet varbūt kāds zina īsto atbildi. Mums šeit redzot ir kino tauta, nevis grāmatu tauta. Tas ir Gravity's Rainbow. Kurš to zināja? Labi, reicīgi. No kā makavojam ir alerģija? Jā, pa vidu. Jā, horses! Tā, aplauz. Kur ir aplauz? Kāds atbildējis jautājumu? Pareizi! Un mums ir arī fana rindā skatītāji. Tālāk, makavojus tagad spēlē citu leģendāru. Nu, kurš izdomāja šo personāžu? Tom? Stans Lee. No, papusē jā. Kopā to par jāzināju. Es jau dabūju plakātu. Tagad aiznešana, par aiznešanu. Nu labi, dodam. Šodien jūs esat lieliski. Lieliska auditorija. tālāk jautājums. Profesor X middle name. Uj. Xavier Charles? Nē. Middle name. Oh, tev ir nav komiksu fani. Oh. Uz F-burta! F-burt. Kāds ir trešais burts? Nā, rekur, meitenē. Francis? Jā, uhu! Redziet, ar uzmanēšanu arī var daudz ko panākt. Plakāti. Tālāk, kuram no filmā, filmas aktieriem iesauka balerina boja? Šeit. Jā, uhu! Un vēl starp citu pats arī ļoti aktīvi dejo baletu un tā tālāk, bet vislabāk viņam patīk tap dancing. Un tradicionāls, ko... jā, šeit vidū. Agnes! Jā! Apsēdies pēc kādas izskatās! Labi, man liekas, pietiks jūs nocīt un sāksim balīt. Tā, vēl nē. Nē, es zinu, mums tagad jauna tradīcija, mēs sūtam. Vienmēr no mūsu sēnas kaut kāds pierādījums. Mēs neko nefilmēsim, mēs nofotografēsim un man būs sūgums mums visiem parādīt. Tā kā James McAvoy's. Ko? Ah! Es arī gribu bildēt. Paldies! Nu kā, Sergei, es varēšu sūtīt Velšam un es varēšu sūtīt režisoram, jo ar mums viņi runās. Labi, paldies, sākam skatīties filmu!